Re! Viss ēters ir te! Un turpinām panorāmu vēl ar citiem tematiem. Baltijas valstis ir nemitīgā NATO redzes lokā, bet ir lietas, kuras nevar atrisināt tikai ar karavīru nosūtīšanu. Tā intervijā Latvijas televīzijai sacīja ASV valsts sekretārs Maiks Pompeo. Vašingtonā, kur tikās NATO valstu ārlietu ministri par godu alianses 70. Gadadienai, liela uzmanība bija pievērsta tieši attiecībām ar Krieviju. Un vairāk no Vašingtonas ziņo Ina Strastiņa. Mums ir jābūt gataviem aizvien pieaugošiem draudiem no Krievijas un Ķīnas. Tā šeit Vašingtonā tiekoties ar NATO dalībvalstu ārlietu ministriem, sacīja ASV valsts sekretārs Maiks Pompeo. Latvijas televīzijai bija ekskluzīva iespēja uzdot viņam jautājumu par to, kā šajā kontekstā NATO un ASV plānos ierakstās Baltijas drošība. Redzot augošo Krievijas agresiju, vai uzskatāt, ka NATO klātbūtne Baltijā un Latvijā ir pietiekama, vai jums nav plāna to vēl vairāk stiprināt? Vienmēr par to ir ļoti daudz diskusiju, arī šajā reizē un bija arī iepriekšējā līderu samitā, kuris labāk ir izvietot spēkus, kur mums vajadzētu darīt vēl vairāk. Baltijas valsts nav tikai geogrāfisks jautājums. Mēs daudz runājam par jauniem izaicinājumiem, kas mums ir priekšā. Telekomunikācijas infrastruktūra, kiberuzbrukumi, lietas, kuras nevar vienkārši atrisināt ar vairāk karavīru nosūtīšanu, bet kas ir svarīgs gan Baltijai, gan Kanādai, ASV un visām NATO dalību valstīm. Pēc Krievijas agresijas Ukrainā NATO būtiski ir palielinājusi savu klātbūtni Polijā un Baltijā, izveidojot arī kaujas grupas, bet tagad NATO vērš savu skatu arī Melnās jūras reģiona virzienā, kur pieaug bažas par Krievijas vēlmi nostiprināt savu militāro varu, īpaši pēc Ukraiņu jūrnieku aizturēšanas Kerčas šaurumā. Mēs pieprasām Krievijai nekavējoši atbrīvot pie Azovas jūras sagūstītos jūrniekus, un mēs domājam par to, kā nodrošināt lielāku aizsardzību Melnās jūras reģionā. Esam nolēmuši palielināt palīdzību Ukrainai un Grūzijai, gan apmācot jūrniekus, gan apmeklējot ostas, gan daloties ar informāciju. NATO spēku nostiprināšana Melnās jūras reģionā ir strateģiski pareizs solis. Tā uzskata ASV īpašais pārstāvis sarunās ar Ukrainu Kurts Volkers. Un viņaprāt, NATO nevajadzētu domāt par to, ka tas vēl vairāk padziļinās plājas attiecībās ar Krieviju. Melnā jūra nav Krievijas ezers. Tā ir atvērta jūra, kas ir svarīga visām valstīm ap to – Turcijai, Rumānijai, Bulgārijai, Grūzijai, Ukrainai. Tam visām ir vienādas tiesības. Esmu priecīga, ka NATO ir izdzirdējusi mūsu lūgumu palielināt klātbūtni Melnajā un Azovas jūrā un sekot līdzi situācijai uz vietas un šādā veidā aizsargāt reģionu drošību. Tas ir svarīgi ne tikai Ukrainai, bet arī daudzām NATO valstīm. Jau šodien Melnajā jūrā sāksies NATO militārās mācības, uz ko Krievija ir reaģējusi ļoti asi, nosaucotās par agresīvām kara spēlēm. Bet Latvijas puse to sauc par līdzsvaru politiku, sakot, ka tas, ko NATO ir izdarījis Baltijas reģionā, var kalpot par pozitīvu piemēru palīdzībai citur. Ina Strazdiņa, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Vašingtonas, ASV.